prezidenta kungs. Mani sauc Konstantins Krivovs. Es šodien vadīšu demonstrāciju. Skanīgla no Textrona aerozonda, un tātad, respektīvi, tiek izšauts, bet šitais te ir treniņa dami, ko var arī uzstādīt. Viņš ir kilometru. 16 kilometru, tātad šito te varētu mierīgi, nu, tā kā šaut ar tādā nopietnā vietā. Te ir tā kā vagāk sastāvdaļā visā lidmašīnā iepakos, un tad mēs uz pasauli. Jā, tātad, jā, diezgan liels tur ir. Savukārt ļoti uz zemes, kad mēs pacelsimies, viņš pārējumās, kāds faktiski ir vējš 100 metru augstumā. Tad šādi izskatās pirmā kamera, tā ir, ko mēs saucam par zoom kameru. Un attiecīgi zoomojoties dziļāk, mēs jau pārslēdzamies uz nākošo kameru, ko mēs saucam par spot kameru. Šai kamerai ir šaurāks field of view, bet augstāk izšķirtspēja, līdz ar to mēs varam digitāli jau iezūmoties. Tas pirmais, kas ir tā tiešaude, un tad nākamie. Mēs runājām arī par to, kas jau praktiski notiek. Redz, te varbūt tā situācija ir tāda, ka daudz domā, ka tikai tagad saražosim, turēsim noliktavās, gaidīsim kaut kādu nosacītu X stundu, bet tas, ko man gan Ukrainā teica, gan šeit Latvijā mūsu industrijas pārstāvi, ka patiesībā sakot daudz svarīgāk ir attīstīt šo te ražošanas spēju, tātad iespējas ražot, piemēroties ļoti strauji mainīgiem apstākļiem. Un, protams, ka redzot karadarbību Ukrainā, redzot, cik daudz plašā veidā tiek piemēroti droni gan izlūkošanai, gan kaujas operācijām, gan, teiksim, dažādām speciālām operācijām. Jā, tas ir viens virziens, tāpat kā otrs virziens pašiem ražot munīciju, un trešais virziens, tas, ko jau labu laiku dara bruņtransportieru patruļu ražošana.